Valsts policija un Rīgas pašvaldība beigusi akciju Marts – drošāks Rīgas mēnesis. Akcijas laikā likumsargi veicinājuši galvaspilsētas sabiedrisko kārtību un drošību. Mēneša laikā policija novērojusi pieaugošu dzērāju šoferu skaitu, taču ir arī pozitīva tendence. Akcijas laikā mazinājusies ielu noziedzība. Un plašāk Krišs Kairis. Akcija par drošāko mēnesi Rīgā veikta, lai preventīvi novērstu noziegumus. Tādēļ veiktas biežākas pārbaudes. Runājot par satiksmi, pagājušajā mēnesī policija pārbaudījusi apmēram 13 tūkstošus mašīnu. Pārbaužu rezultātā notverts vairāk pārkāpēju nekā iepriekšējos mēnešos. Martā pieķerti 124 dzērāju šoferi un vēl 22 autobraucēji narkotisko vielu iespaidā. Mēs pat slēdzām dažkārt vairākus ceļus vienlaicīgi, gan piebraucamos, gan aizbraucamos ceļus. Tātad principā kaut kādu attiecīgu posmu teritorijas noslēdzām un visus pārbaudījām. Un tāds bija tas mērķis, ka nevis tikai ka vienā vietā mēs stāvam, visi zina, ka tur ir policija, apbrauksim apkārt vai aizbrauksim uz citurienu. Nē. Tāpat akcijas laikā konstatēts ievērojami lielāks šoferu skaits, kas pārkāpuši citus noteikumus, piemēram, braucot pa sabiedriskā transporta joslu. Martā policija aizturējusi arī 49 iepriekš meklēšanā izsludināts personas. Bet kopumā martā novērota ielu noziedzības mazināšanās. Tas iespējams izskaidrojums ar publiski izsludināto informāciju par plānoto preventīvo pasākumu kopumu. Vēl viens akcijas ieguvums – sadarbības veicināšana starp valsts un pašvaldības policiju. Viena ekipāža varēja būt tikpat labi, nezinu, viens valsts policijas darbinieks pie stūras, pašvaldības policijas darbinieks blakus. Un nebija tā, ka, teiksim, cilvēkam bija tur jāskatās un jāsaprot, kura tāda īsti policija tā ir. Vienkārši cilvēki, kam ir formas tarps, cilvēki, kam transporta līdzekli ir ar speciālu krāsojumu, darīja visu, kas ietilst policijas kompetenci, nešķirojot, kas ir kas. Sekmīgā policijas darbā liela nozīme ir arī sabiedrības locekļiem. Likumsargi aicina, redzot nelikumības, par to ziņot. Cilvēki vairs nemēģina šo te visu ignorēt, nepaliek toleranti pret potenciālajiem apdraudējumiem citiem sabiedrības locekļiem. Un tas manā skatījumā ir vislielākais ieguvums, tāpēc, ka tikai kopīgiem spēkiem arī ar sabiedrību mēs varam garantēt sabiedrības drošību. Un atgriežoties pie satiksmes normu neievērošanas. Vēl viens no pārkāpumiem, kuru policija akcijas laikā novērojas jo īpaši, auto novietošana apstādījumos un uz ietvēm vai velosipēdu ceļiem. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.